acho que tem isso. Achei que devia ter dois um só mandado. Mano, é o que não é mais desse, mano. Isso é o saco, tá? Tev palīdzēt, Oļeg? Nebaksti tik dziļi to nazi, varbūt tur kaut ko sagriezīsi vēl. Nu, ne jau tu kaķi bāzīsi iekšā. Man pašam būs jānofilmē arī tas tur. Viņš ir veikt. Jā, viņš man darbus iedar. Kas man, tas ir? Man viņam šitais ir no kalkulātora, tas viņam. Ko tu salauzi, ja? Nē, tas ir viņam vienkārši kalkulātors. Lapa kaut kāda. Jēzus māca. Bildē ar asasinu skrīd. Jā, es to nāzi paņemšu uz Rīgas. Uz Bārta Simpsonā. Komiks, tas ir vislabākais. Labi, nā, es labi.